Ja Elvīras Birkenbergas kundzei vaicā, vai viņa ir 100 gadus veca vai jauna, tad viņa pārliecinoši atbild, ka jauna. Tāpat talsiniece ar prieku sagaida jebkuru ciemiņu un pastāsta arī pa kādam jokam. Elvīra pēdējos divus gadus dzīvo Laucienes pansionātā. Dzimšanas dienas viesus viņa šodien sagaidīja pie bagātīgi klāta galda. Tikpat piepildīts bijis arī viņas mūžs. Darbs viņai saistījies ar skaitļiem. Viņa bijusi rēķinvede, vēlāk grāmatvede un ilgu laiku kredīti inspektore. Bet savus gadus kā īsta dāma gan viņa neskaitot. Viņa ļoti labi zina savu dzimšanas gadu. Viņa var perfekti nosaukt. 1912. Gads. Nu, Elvīriņ, te jau tev tūlītās būs 100 gadu. Ko tu saki? Tas jau ir ļoti daudz. Tā kā, es domāju, pat cilvēku prātam bieži vien ir neaptverami jau 100 gadi. Nodzīvot tik garu mūžu ir gods, tomēr līdzi dod savu nastu. Tā pēdējo 10 gadu laikā kundzei nācies teikt ardievas sev ļoti tuviem cilvēkiem, tomēr viņa mundrumu nezaudē. Un lai gan dzirdi vairs nav tik laba kā agrāk, viņa labprāt aprunājas ar katru sveicēju. Man patīk tas sabiedrība, es arī piemetu kādu vārdiņu. Visi mani uztver. Un ir interesanti. Patīkam jau, ka ciemiņi sabrauc un sveic jūs. Nu, bez šaubām par to jau nav divu domu. Tas ir viss interesants. Un vēl šī tāds cepumiņiņu pieeit klāt. Tie jau labi. Nu, burvīgi. Elvīrai jaunībā paticis ceļot, pastaigāties un dziedāt. Pēdējos gados līdzcilvēki bieži no viņas dzirdot meldiņu, gadi skrien kā stirnas un nenāk atpakaļ. Dzimšanas dienā gan uz mēlis pavisam citi vārdi. Tu skriesi banāciņi atīvi vaskars pārdiņiem. Iešu liep, sapraudīt vai lielas izaugušas. Ai, bija gan lielas, bija gan kuplas, zaristrīga, daugā vāj. Nu, tā dziedašana ir tā, kā jau ir tas meldīs, jau bija nezinu, kur aizceļojas, jau kaut kur tālāk kāds gabalus. Varbūt lielceļi vai kā kas to, lai nu zin, kur viņi ir aizskrējuši. 100 gadi jauna vai 100 gadus veca? Es domāju, Elvīriņa ir 100 gadus jauna, un tā jaunība saglabājās sirsniņā. Jubilāri tinot atmiņu kamolu secina, ka katrs dzīves gads bijis tā vērts. Turklāt viņa pārliecināta, ka priekšā vēl daudz skaistu mirkļu. Paula Negriba, Kaspars Virksdiņš, Talsu televīzija.